Manuprāt, bērni basto stundas, jo reizēm ir garlaicīgi, vai arī skolotāja ir nejauka. Manuprāt, ja vienreiz neaiziet uz skolu, tad tas tā kā ir kā pieredums jau neiet vienkārši uz stundām, un ka tu negribi vairs uz nevienu stundu iet. Tad, kad cilvēks jau ir nomastojis nedēļu, viņam būs ļoti grūti ar mācībām, jo viņš stundā nebūs bijis, viņš nebūs pierakstījis neko, viņš nebūs dzirdējis, ko skolotājs stāstīja, viņš nebūs pārbaudas darbus rakstījis, pēc tam būs jāiet uz konsultācijām no rīta, kuras ir ļoti agri, būs jāceļas, tu mazāk gulēs, tad tev būs grūti koncentrēties, būs tiešām ļoti grūti un tev būs daudz stresa un tu nevarēsi vienkārši pavilkt līdzi. Bija mums viens skolēns, kas tur, bišķiņ sāka kaut ko, 8. 9. mācības bija, tā kā tiešām pats uz pašu robežu, bija reize, ka viņš tiešām sāka nenākt, tāpēc, ka, rezultāti nebija tik labi. Protams, skolotājs centās veicināt un piepalīdzēt, bet kaut kā, neizdevās tā, beigās tā atdeva atpakaļ. Tiešām viņš maz nāca uz skolu un, laikam, nezinu, varbūt iekšēji likās, sevis pārvarēšana neizdevās un, kaut kā tā bija tas viens tāds scenārijs galā palicis. Manuprāt, arī skolu basto dēļ tā, ka nevis tikai dēļ skolotājām un dēļ garlaicības, bet varbūt arī dēļ tā, ka kāds kādam kaut ko sliktu pasaka, vai arī apsaukā un tā kā, bulingo. Skolēns basto dēļ tā, ka viņam bail iet uz skolu, tas ir liela problēma, tāpēc, ka viņš nezina, kas būs nākamreiz, vai viņam vienkārši apsaukās, vai viņi jau grūdīs no trepēm vai kaut kas tam līdzīgs. Viņš vēl baigi streso, un tad viņam var sākties arī veselības problēmas, un tas viņam var ietekmēt miegu un mācības. Ja cilvēks ilgstoši neiet uz skolu, tad varētu būt tāda sajūta, ka neiedaries, jo tu tā kā nesaproti dažas lietas, un citi visi saprot, ja viņi ir bijuši skolā. Tad varbūt tas liktos, ka tu tiešām tā kā neiedaries. Bastošana nenotiek tikai, ka nav draugi, bet arī, kad parasti miegs nāk no rīta. Mēs jau bērni arī dažreiz negribam vienkārši neņemt uz skolu, tāpēc, ka mēs esam slikti skolēni. Mēs vienkārši neesam izgulējušies un mēs jūtamies noguruši. Jā, dažreiz varbūt nebūs to, bet vienkārši ilgstoši slimoja, piemēram, 2 mēnešus, 3, un tad vienkārši tu atnāc uz skolu, un ir tā, ka tu vispār neko nezini. Bija vairāk momenti, kur es biju tāds ārsts, pat rākin, es neko nesaprotu. Bet jāmēģina līdz galam.